Sveiki, tautieši! Mani sauc Jānis Iesalnieks un es esmu Tieslietu ministrijas parlamentārais sekretārs un Nacionālās apvienības valdes loceklis. Es atbalstu Eiropas pilsoņu iniciatīvu mamma, tētis un bērni, jo dabiski ģimene ir katras tautas pamats. Man kā latviešu nacionālistam un arī kā divu bērnu tēvam ir svarīgi, lai latvieši dzīvot Latvijā ne tikai pēc paaudzes, bet arī pēc gadiem 100 un 200. Tāpēc es aicinu jūs parakstīties par laulības un ģimenes aizsardzību visā Eiropā līdz 10. decembrim.